Kopš Latvijas televīzijas raidījumā Kultūršoks atklātā par iespējamu seksuālu uzmākšanos Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijā, sociālajos tīklos cilvēki dalās ar dažādām pieredzēm. Izskan arī Latvijas Mākslas akadēmijas vārds. Man Latvijas Mākslas akadēmijas pasniedzējs izteica nepieņemams erotiskas piezīmes studentu grupas akadēmija izstādes atklāšanā. Publiski, pie mana darba, mēģināja darba daļu bāzt sev biksēs. Nākamā mēneša laikā pēc mani iesnieguma un citu liecībām viņš tika atbrīvots no amata. Tālāk sieviete raksta viņai šķietot, ka toreiz viņai paveicies, un akadēmija viņas prāt nav ne feministiskākā, ne drošākā vide. Tur ir problēmas. Mans piemērs ir reizē veiksme, bet reizē arī vienkārši normāla attieksme. Rektors saka, ka atceras šo gadījumu un atzīst, ka tas nav vienīgais. Viens, kā jūs jau ziniet, tas tika atlaists, otrs ir... Cits cilvēks, nu nevis tas, kas toreiz tika atlaists. Vai šis otrs ir Andrejs Amiļkovičs? Es diez vai es varu kā iestādes vadītājs saukt vārdus, jo tad es, nu jūs ziniet, ir tā personu datu regula. Nu tad jūs ziniet, tad jums ir informācija. Panorāmais zināms, ka docents Andrejs Amiļkovičs iepriekš ticis atstādināts saistībā ar nepieklājīgiem izteikumiem tīmeklī. Tā to formulē rektors un apstiprina, ka toreiz bijuši ekrānšāviņi, kas pierādījuši docenta vainu. Bija atstādināšana, bija uz laiku, ne tikai uz dienu, bet uz vairākiem mēnešiem. Tas tika pārunāts un... un ka, lai cilvēku atlaistu, ir vajadzīgs brīdinājums, un pie otrā brīdinājuma viņš tiek atlaists. Latvijas televīzijā esam saņēmuši informāciju par iespējamu šī docenta uzmācību, kas esot notikusi arī dzīvē, ne tikai sarakstēs, un pārkāpumi ir nopietni. Un par to runā vairāki savstarpēji nesaistīti avoti. Anonīmi ir gatava runāt viena studente, viņas balss un vārds ir mainīti. Zvanījās vēlos vakaros to naktī, pārsvarā dzērumā rakstīja īziņas, ka viņš vēlos, lai mēs braucam pie viņa ciemos, un... viņš arī veidoja tādas kā saraksta meitenēm, kurā viņš gribētu pārgulēt no mūsu kursa. Pēc tam tas saraksts arī korelējās ar to tādas atzīmes, pēc tam ieguva skatēs. No vairākiem savstarpēji nesaistītiem avotiem izskan, ka robežu pārkāpšana bijusi arī fiziskā ziņā. Man nav personīga pieredze, bet es zinu meitenes, kurām ir, un bet es arī nejūtos komfortabli par to runāt. Jau toreiz, kad docents tika atstādināts balstoties uz nepieklājīgajām sarakstēm, ētikas komisijā nebija vienprātības par to atstādināt vai atlaist. Mans tas personīgais viedoklis bija, ka viņš ir jāatlaist. Jau toreiz? Ko es arī tur rektors nebija tajā laikā, viņš bija Somijā. Es viņam piezvanīju un to pateicu. Bet kā es saprotu, laikam viņš viņu kaut kādā sarakstā redzēju, šķiet nav atlaist. Toreiz situācijas risināšanā iesaistījās vieslektore Augusta Petre, kurai aizvien bauda studentu uzticību. Es ļoti labi zinu to, ka studenti, arī tie, kuri nav cietuši, zina par to, ka nu, arī kaut kā tādā baumu līmenī, bet, nu, protams, ka par to tiek runāts arī akadēmijā studentu starpā. Viņi zina par to, ka šādi gadījumi, komunikācijas gadījumi, teiksim, tā ir bijuši. Tādā varbūt... arī savstarpējās, nezinu, tiešām sarunu līmenī, vienkārši pie manis nonākusi informācija par to, ka kaut kādas darbības tā kā turpinās. Andrejs Amiļkovičs noliec, ka viņš būtu pārkāpis robežas ar studentēm pēc atjaunošanas amatā. Par iepriekš nodarīto sodu esot saņēmis. Es nekomentēšu. Tas ir pilnīgā atjaunošana. Es esmu saņēmis savus etikas komisijā to. Man atvērnāja uz diviem mēnešiem, pēc tam atjaunāja. Un tagad nav ar jums nekas runāts, līdz jums nav aizgājušas sūdzības? Nē. Nerieģiesiet. Tas cilvēks ir.
Zināms, ka šodien šī situācija pārrunāta ar akadēmijas vadību, taču pagaidām tālākai rīcībai nesot tiesiska pamata. Nu, pašlaik es neesmu man līdz manīm, jeb arī līdz manai kolēģei nav iesniegumu. Tikko viņš būs, tad darba attiecības tiks beigtas. Nepietiekama līderība tiek pārmesta mūzikas akadēmijas rektoram, kam augstskolas padome šonedēļ izteica neusticību. Arī tiesībsarga biroja pārstāve šorīt rīta panorāmā teica, ka būtiskākais ir, kā augstskolo šādiem signāliem reaģē, kā risina. Arī pēc pirmā anonīmā signāla, nav svarīgi, vai tā ir anonīma sūdzība vai parādīšos kaut vai baumas, būtu augstskolai jāreaģē vēl vairāk, ja šāds signāls tāk atkārtoties. Kultūras akadēmija ir atlaidusi pasniedzēju arī pēc anonīmām sūdzībām, turklāt par salīdzinoši mazāku pārkāpumu seksistiskām piezīmēm lekciju laikā. No mums, no pasniedzējiem, no akadēmiskā personāla, no administratīvo personāla, faktiski ir atkarīga arī viņu karjera savā ziņā. Akadēmiskā vide ir ārkārtīgi hierarhiska, un, protams, ka studenti ir pakļautas personas, un viņu baidīsies vai ne tur liecināt par katru. Bet Mākslas akadēmijā saka, bez pierādījumiem nevar atlaist, nevar rakstīt policijai. Studenti aicinātas vērsties pie prorektores, var arī anonīmi. Lai noņemtu šo savā ziņā traumatisko barjeru, kas varētu būt nākot sūdzēties pie vīriešu kārtas pārstāvjiem, tad, lai veicinātu atvērtāku dialogu, tad šīs sūdzības uzņemos es. Vitāns Stratīvans Milovs, Latvijas televīzija.